Bambuļā! Blīd! Nu, miers! Vai, Rambāns kundzes, jūs nemaz nepazina, iepriekšējā reizē jūs bijāt ģērbusies pavisam citādi. Jā, nu, kas ķumčiks, sumačkins, es toreiz gāju skarnaļčiks. Nē, nu, nāk iekšā! Vispār normāls kāpums. Labi, ka tu robežai vismaz varēsim... Nākoj te tāda cūkots. Tu nevajag mums te pildīt. Tu vispār esi pakustaisies, kurš saizbrauc? Es uztaisīju siermaizītes. Ģērbies. Kāpēc? Man vajag, lai tu brauc man līdzi. Eju! Tas bija mans mīļākais sets. Ģērbies. Jēzus, varu vismaz uz tualeti aiziet. Nē, bet mums nav tam laika. Tālāk tu brauc. Nākoj man jābrauc tālāk. Ko tu nesaproti, kā piekšā bļeņa? Reāli cepīkštais vāģis. Te ir ritīgi daudz vietas. Spēle vakar skatījies? Jā, dirsā. Dirsā to komandu. Man vajag čurāt. Vai ne? Kopie vēlns skudri domāja pieskot Jurānu kā pirmo vārdu seru. Es arī nesaprotu. Jurāns jau pagājušā spēlē izgāzās. Kurš vēl laist vārdu sergu uz nākamo spēli pēc 1-7 zaudējumu? Tā ir kā viņa nebūtu citu vārdu seru kolīgi. Sergei, man vajag čurāt. Ir taču vēl Brīkmanis, Kampers, Saša. Es tā varētu vēl turpināt savu. Jā, ja kurš būtu labāks par viņu? Sergei, man vajag čurāt. Vispār, manuprāt, vajadzētu nomainīt treneri. Jā, tas skudri ir aizsētējies pēdējos 5 gadus. Džekam kaut kā nesana. Reāli pēdējās sezonas esam pēdējā vietā līgā, tā kā šeit tev ir pilnībā piekrist. Ko tu gribētu likt vietā? Anderson vai Stepanu vai vēl to tur? Kā viņam bija vārds? Tas zviedrs. Hopens? Sergei, man vajag čurāt. Tu varēji pamīst, ka bijām mājās. Hopens vispār pagājušu gadu izcelt čempis Viedrijā. Nu jā, bet domā, ka mūsu vajag kaut atvarētu atļauties. Arī fakts. Ok, labi, nebūs Hopens, bet arī vismaz Anderson gan varētu mēģināt dabūt. Nē, nu pīzdēc! Zeibali jūs saka, bļēt! Lai mani paļā! Ilgi vēl. Ilgi vēl. Ja tu pamankā tuvojamies, ziņo. Jau mazā, kas par vainu? Kāpēc tu man atgūti līdzi? Mums vajag kāda, kas stāvēs uz strjuma. Viss būs labi. Es zinu. Kas tev kaiš? Nekas. Tu nevar tagad šeit pīpēt. Tev neviens nedrīkst redzēt.
Kas tu viņu pat maisā nevarēja ielikt? Nebija, lai. Labi, ceļam ārā. Es nekur nebraukšu šitādu bagozi. Par kādu? Kādu? Tu paskaties, te viss ir asinīs. Tas viss asmirdēs. Un ko tad? Satīrīsim, kad brauksim atpakaļ. Nē, tu satīrīsi tagad. Ar kobeļai? Ar tavu lielo pieri? Tu piedurieši? Šrubē. Bļaķi, šitais nav nopietni. Tu dalboju, priekš kam es tev iedod to maisu? Tev nedalēts, ka līdz bija jāieliek maisā, lai tev viss neizskatās pēc cūkūts? Ahuieģi. Nē, neesi miris! Lūdzu, neesi miris!